Automašīnas profesionāla pretkorozijas apstrāde ar garantiju. Transporta līdzekļu apstrāde tiek veikta vadoties pēc ražotāja izstrādātām metodiskām veidlapām, kurās norādīti tehnoloģiskie punkti virsbūves iekšējo paneļu apstrādei. Lai veiktu pilnvērtīgu apstrādi, nepieciešams demontēt paspārņus un plasmasas aizsargdetaļas. Tas palīdz piekļūt vietām, kur metāla rūsēšana ir viena no aktīvākajām. Tiek veikta rūpīga autošasijas mazgāšana, dobumu skalošana, rūsas tīrīšana un apstrāde pēc nepieciešamības, attīrot visas virsmas no netīrumiem – eļļas, sāļiem un rūsas. Tālākais apstrādes process turpinās tikai tad, kad automašīnas grīda ir pilnībā izžuvusi. Dobumos tiek iesmidzināts pretkorozijas aizsarglīdzeklis, kas pārklāj iekšējās metāla virsmas un neļauj rasties rūsai. Transporta līdzekļa virsbūves apakša tiek pārklāta ar pretkorozijas aizsarglīdzekli, kas satur alumīnija pulveri. Tas pasargās virsbūvi no šķembu radītajiem bojājumiem un neļaus rasties rūsai. Antikorozijas aizsarglīdzekļi lieliski darbojās kā skaņas slāpētājs, kas absorbē ceļu satiksmes skaņas un padara braucienu automašīnā daudz komfortablāku.